Latvijas iedzīvotāji ar savām idejām, rokām, darbu un līdzekļiem, pateicoties izcilām radošām personībām. Katram no viņiem atnesot savu stāstu, bet kultūras pils uzplaukusi ar desmitiem radošo kolektīvu, ar simtiem izrāžu koncertu, izstāžu, ar tūkstošiem priecību apmeklētāju. Rūpnīcas VEF galvenais tehnologs Jūlijs par Latvijas mobilā telefona prezidentu. Protams, mēs runājam par Jūlijumni. Atklājot VEF kultūras pili ar jaunu jaudu, paisājam kūpaņiem no slavenas pagātnes nākotnē. VEF pašā pagātnē mums ir uzvatīties tālāk. Jāsumais atdažsies katru brīdi, tāpēc strādājiet un